Agrā darbdienas rītā Purvciem ielās patrulējošos kārtības sargus pārsteidzis pavisam savāds skats. Aptuveni 150 metru attālumā no policijas iecirkņa ielas vidū bija pamests kāds Volkswagen busiņš, kas pilnībā bloķēja satiksmi pa nelielo šķērsielu. Auto saimnieku nebija iespējams, taču ielūkojoties policijai pieejamajās datubāzēs noskaidrots, ka auto īpašnieks mitinās salīdzinoši netālu no vietas, kur atrasts braucamrīgs. No, te satā domāju. Bet negribas atstāt viņu. Es palikšu te, tu aizbrauc uz turieni. Pierakstu vēlreiz. Nosauc man adresi, šoferis pierakstīs, aizbrauks uz turieni, es palikšu pie mašīnas. Tiekam tagad, ja līdz valsts iedīsies valsts policija. Jums tehniskā pasalīdze ir? Dokumenti visi. Atbrauks valsts policija, tad es esmu, ka es kaut iesniegumus būs jāraksta. Tehniskā pasalīdze mašīnas, ja? Nu, tu valsts policija iedosim. Jo viņai ir rekord, tā ir izrauti vadi. Netaisa vaļā neko. Tālākais darbs un notikušā izmeklēšana uzticēta valsts policijas Rīgas Teikas iecirkņa darbiniekiem, kuri uzsākuši kriminālu procesu un visticamāk, talkā aicinās arī kriminālistikas ekspertus.